daži vārdi par ostu terminālu darbību. Gribu pasvītrot, kad Ventspils brīvostas pārvalde vai Ventspils brīvostas valde kravu pārkraušanu nenodarbojas. Un ja kāds saka, ka Ventspils brīvostas pārvalde pārkraus kādas tonnas, tad nevienu tonu nekad Ventspils brīvostas pārvalde nav pārkraus. Ja neskaita, kad iebunkurējas savos loču kuģos kādu tonu dīzeļu, ne dīzeļu, bet degvielas, lai varētu braukt. Bet tas neatiec uz ostas darbību kā kraušanas. Lūk, kravu pārkraušanu nodarbojas termināli. Brīvostas pārvalde viņiem ir izīrējusi zemi, izīrējusi piestātnes, nodrošinājuši kuģošanas kanāla dziļumu, vislabāko, kāds viņiem ir vajadzīgs, nodrošinājuši navigācijas sistēmu, loču dienesta darbu, kapteņa dienesta darbu, virkne citu pakalpojumu un infrastruktūras to kārtību, gatavību, nodrošināt sekmīgu terminālu darbu. Bet paši Ventspils brīvostas pārvalde neko nekrauj, tāpat kā starp citu pārējās pārvaldes. Vismaz Latvijā ir valsts, kur krauj. Lūk, bet, diemžēl, ostas termināla darbība ir slikta un tā pasliktinās. Tā, piemēram, Ventbunkeris pārkraušanas apjomi samazinājas par 400 tūkstošiem tonu. Nu, šo terminālu, kā jūs zinat, vada ģenerāla prokuratūras iecelts līderis Rudolfs Mironi. Tāpat arī viņš vada tādu terminālu kā Kālija parks. Un Kālija parks šogad ir pārkrāvis tikai 236 tūkstoši tonnas. Ja tāds normāls apjoms pusgadā būtu apmēram 2,5 miljoni tonnas, tad 10 reizes vairāk. Lūk, un Kālija sāli, kura pārkraušanai Ventspils brīvostas pārvalde ir izīrējusi zemi un piestātnes šim terminālam, nav pārkrauts vispār nemās. Līdz ar to termināls nepilda saistības un nomas līguma nosacījums ar Ventspils brīvostas pārvalde. Un šajā sakarā Ventspils brīvostas valde ir pieņēmusi lēmumu, to es tā informēju. Es lēmumu varu iedot, ja jums interesē, ja? Lūk, caur tiesu pārtraukt terminālu darbību Ventspilī. Un, ka šis termināla īpašums kļūst par Ventspils brīvostas pārvaldes īpašumu, jeb citiem vārdiem par valsts īpašumu. Bet, nu, tiesiskā ceļā. Jo viņi to saimniecisko darbību, kāda bija paredzēta, praktiski neveic. Nu, tas, diemžēl, ir ģenerāla prokuratūras sekmīgas pēdiņās darbības rezultāts, jo Kālija sāls terminālu, Kālija parku vada Rudolfs Mironi, ģenerāla prokuratūras iecelta persona. Arī Ventspils tirniecības osta pret pagājušo gadu kravu apgrozību samazinājas par 700 tūkstošu tonām, pakrauši nepilnas 1,5 miljonu tonnas. Ja arī normāli vajadzēja pakraut 2,5 miljonu tonnas. Nu, lūk, Baltikol terminals, Ogļu terminals pakrauši tikai 740 tūkstošu tonnas. Pusgadā normāli būtu pārkraut ap 3 miljonu tonnām. Un jāsaka, ka maijā, jūnijā, jūlijā, augustā šis termināls vispār dīkstāvē stāvē. Nepārkrāv pilnīgi neko. Pilnīgi jauns termināls. Kaut gan, kā man stāstīja krievu ogļinieki, viņiem ir vēlēšanās strādāt, bet tās schēmas, ko viņiem uzspiež ģenerāla prokuratūra, Rudolf Mironi personā, viņiem nav pieņemums. Tāpēc termināls stāv. Tā rezultātā šī gada 8 mēnešos, tas vērtējums ir tāds, ka valsts nav guvusi ieņēmus no ostu nodevām tikai apmēram ap 6 miljoni eiro zaudējumu. 6 miljoni eiro apmēram.
Nu, tāda ir tā situācija. Nu, starp citu arī Ventspils naftas termināls ļoti slikti rezultāti. Kā zināt, ja kādreiz Ventspils nafta, ka tur nesaimniekoja Vitols, bet saimniekoja latviešu puikas, krāva ap 12 un pat 20 bija miljonu tonnas, tas šī gada 8 mēnešos ir pārkrauti tikai 5,7 miljonu tonnas. Krāvu kritums ir gandrīz pa 2 miljoniem tonu. Pa 2 miljoniem tonu. Nu, šiem es labi dēļ vien valsts nav saņēmis ap 2 miljonu eiro ostu nodevās. Nu, nepilni. Nu, tāda, diemžēl, ir tā terminālu, vadošo terminālu darbības rezultāti. Nu, paldies Dievam, mēs, protams, nevarējām paredzēt, kad terminālu apsaimniekošanu veiks ģenerāla prokuratūras iecelts ārvalstu pilsonis, ārvalstzemju advokāts, es viņu saucu arī, piedodiet par Ostapu Benderu, un ka viņš virzīs šo terminālu darbību uz maksāt nespēju. Šobrīd tāda nākotne varētu pienākt diezgan drīz. Lūk, bet, nu, paldies Dievam, mēs sākām Ventspils industrializāciju, līdz ar to tā situācija nav tā nodarbinātība, kā es teicu, bezdarbs tikai 6,2%, bet tas ir par spīti valsts, es teikšu, patvaļējumu bezatbildībai. Nu, kas sekmīgi strādājas, tas ir prāmi līnijas, krāva apgrozība ir pieaugusi, gan tur ir vairāk kā 10%, un arī pasažieru apgrozības pieaugusi, gan arī pa 10%.